Re, viss ēters ir te! Lienīte Slišāne Latvijas Nacionālajā teātrī galvenokārt jaunajā zālē strādā kā gaismu mākslinieca un inženiera vairāk nekā 20 gadus. Šobrīd arī studē tekstilmākslu Latvijas Mākslas akadēmijas maģistratūrā. Izstādē uzdevums viņa pievērsusies sēru tēmai mākslā. Šis lielais darbs ir mana dienas grāmata, kopš es sāku strādāt Nacionālajā teātrī līdz tai trakajai dienai. Šis darbs ir manas emocijas. Ja mēs esam šeit lejā, tad viņš beidzās ar dienu, kur sabruka visa mana dzīve. Pirms dažiem gadiem traģiski bojā gāja mākslinieces dēls. Nerimstošo sēru periodā Lienīte sāka adīt. Teju 8 metrus garo vilnas darbu adīja 2 gadus. Tajā iedīti citāti dažādos šriftos no 63 izrādēm. Es esmu mūžas adītāja, bet šajā posmā es sapratu, ka adīšana man intuitīvi sajūta, ka adīšana ir tas, kas man palīdz nomierināties, riktīgi atslēgties no manas tās trakās pasaules. Un tad es sēdēju vienkārši adīju. Izstādes nosaukums uzdevums apzīmē mākslinieces šī brīža jautājumus pašai sev. Kāda man dzīve, ko man tagad darīt, kā man tālāk rīkoties un vispār, kas man jādara ir. Jo visu laiku likās, ka es zinu, kas man jādara. Un tad es sāku atrast uzdevumus. Izstāde uzdevums Nacionālajā teātrī apskatāma vakaros, kad jaunajā zālē notiek izrādes. Līga Gaigala un Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.